Mūsdienās mājokļa iegāde ir praktiski neiedomājama bez tādas komponentes kā kredīts. SEB banka ir būtisks kreditēšanas spēlētājs mūsu tirgu un tieši tādēļ uz sarunu esam aicinājis SEB bankas valdes locekli Kārlu Daneviču, lai klātienē aprunātos par to, kas patiesībā notiek aiz durvīm, kad tiek pieņemts viens vai otrs kredīta lēmums. Mēs visi zinām, ka ir dažādi kritēriji, kā izvērtēt klientu kredītspēju, tā ir skaitā legāli ieņēmumi, no viss trakais AML, kas tiek dotajā momentā pētīts un tā tālāk. Bet es gribētu sākt no pašiem pirmsākumiem. Man ir vēlme iegādāties mājokli, un kas ir tas īstais brīdis, kad man vajadzētu iet uz banku, painteresēties par savu kredītspēju? Tas ir jau moments, kad es esmu atradis kādu konkrēto mājokli, vai tomēr varbūt mirkli pirms tam, lai es saprastu, kāda ir man iespēja paņemt kredītu, apjomu un attiecīgi arī piemeklēt savai kredītspējai atbilstošu pirkumu. Nu, noteikti kādu mirkli pirms tam var aiziet uz banku uz konsultāciju un pat var pats arī tā kā tādā izceļā vai, kā saku, šortkatā sarēķināt, nu, cik tad ir tā mana kredītspēja. Un nu, tādas robežas, ko teiksim, klasiski mēģinam nepārkāpt, ir paņemam savu gada neto algu, pareizinam ar 6. Nu, tas aptuveni varētu būt tāds teiksim, nu, veselīgs, saprātīgs aizņemšanās apjoms. Tad mēģinam dabūt pirmo iemaksu, nu, arī neiksim, no tā dzīvokļa vērtības vismaz 5% pie nosacījuma, ka būs altumprogrammā iespēja piedalīties. Un skatāmies, lai tas nu, kredīta maksājums tur var banku kalkulātoros sarēķināt vai citādi sarēķināt, lai viņš nu, nepārsniegtu vēlams 40% no ikmēneša ieņēmumiem. Tā kā to teiksim tādu konceptuālo sagatavošanās darbu, sekojot šai formulai, katrs pats var izdarīt, bet, nu, protams, ir labi aiziet pie baņķieriem uz banku, saprast savu to kredītspēju, kredīta kapacitāti. Un tad jau skatīties, vai es pērku divistabu dzīvokli, vai tur ar balkonu, vai bez balkona, vai tur stāvietu var atļauties klāt, vai nē. Starp citu, jā, minēji par Altum programmu. Cik tā ir populāra pircēju vidū? Altum programma ir ļoti populāra, un patiesībā sakot, nu, mēs bieži esam kritiski par savu valsti, bet nu, es jums objektīvi varu teikt, kreditēšana arī labi pārauga lietas Ziemeļeiropas reģionā. Nu, Altum atbalsta programma tieši privātpersonām ir viena no veiksmīgākajām Eiropā. Un teiksim, nu, no jaunisniegtiem kredītiem ir situācijas, kur nu, bieži pat 30-40% ir ar Altuma atbalstu, kas ir liela proporcija no kopējā tirgus. Līdzīgi, teiksim, tāda valsts liela intervence vai atbalsts mājokļu pieejamības un hipotekārās kreditēšanas veicināšanā ir tikai Amerikā. Eiropā ir maz tik tādi pozitīvi piemēri kā šis Latvijas piemērs. Nu, redz, mums ir pamats lepoties. Ir pozitīvas lietas. Absolūti. Un patiesībā par šīm lietām ir jārunā un jārunā skaļi, jo kaut kā esam pieraduši nu, tā mīņāties un teikt visi labāki un tā tālāk. Nē, arī Latvijā notiek foršas lietas. Jo dzīvoklis un nekustamais īpašums, nu, tas ir vidusšķiras pamats. Un tas ir, teiksim, tas, kas nu, ļauj tev veikt kaut kādu investīciju un pie nosacījuma ekonomika aug un attīstās, nu, tad tu arī esi kaut kāds investors. Un nu, pasaulē, faktiski, ja mēs skatāmies tā, nu, vispār zoom out un uz visu pasauli, tad nekustamais īpašums ir pārliecinošs numur viens investīciju veids, vai tas ir dzīvoklis, vai tas ir īres dzīvoklis, vai tas ir kaut kas cits, nav svarīgi, bet nu, pats kā, teiksim, tāds aktīvs viņš ir bijis un viņš vienmēr būs numur viens un pārliecinošs. Starp citu, pārliecām. Bišķiņ pa jautājumiem. Šis jautājums man bija sagatavots uz beigām, bet viennozīmīgi ļoti interesants fakts mums kaimiņu valstīs, īpaši mūsu kolēģi no Kalmus Igaunijā, viņi arī ļoti daudz redz pircējus tādus, kas pērk tiešām ieguldu nekustamajā īpašumā un tieši mājokļos arī kā investīcijā. Un nopērk nevis tikai sev mājoklim dzīvesvietai, bet arī ieinvestē un izīrē vai tur un cenas pieaugumam un tā tālāk un tā tālāk. Kā SEB banka uz to skatās dotajā momentā? Nu, tas tiešām paliek aizvien populārāks un populārāks veids, kā veikt investīcijas un nu, skatoties visas alternatīvas, kur, teiksim, akciju tirgus ir svārstīgs. Šobrīd, nu, pa pēdējiem mēnešiem akciju tirgus ir samazinājies par vairāk kā 20%, kas nozīmē, mēs esam iegājuši tā sauktajā tādā, nu, lāča tirgu, kur lācis ar ķepu visu dabonu uz leju.
par obligācijām, jo nu, vairāk kā 5 gadus ir joks, kad ja obligācijās tu investēji, tu varēji gūt bez riska ienesīgumu, tad tagad tas joks ir, ka tu vari bez ienesīguma risku uzņemties. Tā kā obligācijas arī nav bijis pārāk labs investīciju tā kā izvietošanas vieta. Nekustamā īpašuma īstenībā ir bijis tīri saprātīgs investīciju avots, nu, nevis investīciju avots, bet investīciju tā kā virziens. Jo, nu, ja tu nopērc īres dzīvokli, tev ir kaut kādi īres ieņēmumi un plus pie nosacījumi, ja, teiksim, tirgus pieaug, nu, tad tu arī tajā dzīvokļa vērtībā redz pieaugumu. Svarīgi ir ar to neaizrauties, jo, nu, katrai sabiedrībai jābūt kaut kādā līdzsvarā. Nevar pienākt diena, kur, teiksim, puse no sabiedrības viņiem pieder dzīvokļi un otra puse īrē. Nu, tas tā kā nav ilgtspējīgi, bet, nu, teiksim, kādam, kurš dzīvē ir jau ticis, es nezinu, līdz tur 35, 40, 45 gadu vecumam un ir jau savu, teiksim, kredītu labi apkalpo un ir kaut kāda rezerva, tad jā, nekustamais īpašums, īres dzīvoklis ir tīri saprātīga vieta, kur veikt investīciju. Ļoti labi, jo, teiksim, nu, kaut kur jums arī no SEB bankas skatoties, Skandināvijā nu, un citur, teiksim, Rietuma Eiropā, īrē dzīvokli ir patiesībā bez maz vai nu, tā kā normāli un nevis iegādāties īpašumā. Mums Latvijā tomēr un Baltijā varbūt šajos platumgrādos ir tomēr tā vēlme pašiem iegādāties. Jautājums tieši arī par to, vai cik bankas ir atbalstošas tieši šādu investīciju tipu kreditēšanā? Nu, bankas ir atbalstošas, kamēr neredz, teiksim, kaut kādus tādus nu, ļoti būtiskus makroekonomiskos riskus, jo nu, tā situācija nu, dramatiski un pozitīvi atšķirās no 2007. un 2008. Gada. Tad tas droši vien bija neprāts gan no banku puses, gan no aizņēmēja puses, kas kādu brīdi tirgū notika. Šobrīd tādas neprāta pazīmes mēs nemanām. Mēs redzam, ka kredītas lokas, teiksim, uz visu sabiedrību vidē ir ļoti maz, tad nu, teiksim, tādu sistēmisku, kaut kādu apokaliptisku draudu nav. Cilvēki vidēji ir ļoti apdomīgi, ļoti piesardzīgi. Nu, skaidrs, ja tu, teiksim, pērc to dzīvokli savām vajadzībām, tad, nu, kā es minēju, tā pirmā iemaksa varbūt ir tikai 5%, plus tev ir, teiksim, altuma atbalsts 10%. Ja tu pērc dzīvokli kā investors, nu, tad parasti, teiksim, tā sava pirmā iemaksa nu, ir lielāka. Ir 40%, varbūt pat 50%. Tā kā, nu, tad tu esi vairāk tā kā tāds ar vienu kāju uzņēmējs, Nu, tev ir jābūt tad savam kapitālam, tad tu riskē vairāk, jo, nu, teiksim, tas primārais mājoklis, tā ir lieta, no kā cilvēks neatteiksies, kuram, teiksim, no tādas, nu, standarta algas tam maksājumam vajadzētu pietikt, atkal tas īres tirgus, tas ir nedaudz spekulatīvāks risks, tas ir tāds jau uzņēmēja risks, un uzņēmējiem ir jābūt lielākam kapitālam nekā, ja tu kā privāta persona savu dzīvesvietu pēc. Nu, termins investīcija to jau arī paredz, kad, zināmā mērā, tajā brīdī tu jau esi investors, un tev arī jābūt ir investoru domāšanai un arī investoru kapacitātei, ne tikai, teiksim, ar atbalstu iegādāties mājokli. Bet, jā, dotajā momentā nereti arvien vairāk un vairāk pircēji iegādājās mājokļus tieši jaunbūvētojos projektos un īpaši jau stadijās, kad viņi vēl ir būvniecības stadijā vai varbūt pat tikai uz papīru. Kurā brīdī banka spēja pateikt klientam, ok, šis ir tas projekts, kurā tu vēlies iegādāties dzīvokli, viņa cena ir aptuveni tāda, un mēs kā banka esam gatavi tev finansēt šo konkrēto pirkumu tādā un tādā apmērā. Un kādas, teiksim, garantijas jūs dodat, iepšu tie ir saistošie piedāvājumi un uz cik ilgu laiku viņi ir spēkā? Nu, pirmkārt, protams, ka bankā nevar atbildēt par to, ko kāds uzbūvēs vai iecerējis uzbūvēt, bet nu, tās sliktās ziņas, bet tās labās ziņas ir, kad, nu, protams, banka izvērtē savus sadarbības partnerus, un ja jūs redzat, ka kāda nu, cienījama banka, piemēram, SEB banka, piedāvā kopīgus finansēšanas nosacījumus vai, teiksim, kaut kādu īpašu finansēšanas nosacījumu kādā jaunajā projektā, nu, tā ir laba zīme pati par sevi. Tas, teiksim, nenozīmē, ka banka tur uzņemās visu atbildību par to, ka jums tur patiks, kā ir nokrāsots un radiators būs taisnis un tā. Bet nu, tas nozīmē, ka tas ir nopietnas attīstītājs, tas ir nopietnas sadarbības partneris, un tā ir, teiksim, tāda laba un skaidra zīme. Un tā, teiksim, pēdējo gadu praksa ir arī, ka banka nebaidās slēgt līgumu jau, teiksim, tajā stadijā, kad objekts tiek būvēts, un banka, protams, kā atbildīgs finanšu partneris, nu, palīdzēs jums to risku pārvaldīt un, teiksim, tā, nu, nepārskaitīs naudu par kaķi maisā. Tā kā, nu, to naudu pārskaitīs tam attīstītājam, tad, kad jūs kļūsiet par īpašnieku kaut kam, kas jau ir uzbūvēts.
tā kā kredīta līgumu varat parakstīt jau laicīgi, varbūt tās tur tā kā tikai tā būvniecība ir sākta, lai jums ir tā drošība, ka tas kredīts ir pieejams un ka jūs varēsiet nopirkt. Bet nu, tādā finanšu ziņā jā, tas risks iestāsies jums ar banku kā partneri, tad, kad tiešām būs uzbūvēts atkal kvalitātes aspekti un vispārī aspekti jāvērtē pašam. Bet nu, jā, tie, kas ir bankai tādi īpašāki sadarbības partneri, nu, parasti tie ir ar labu sadarbības vēsturi. Līdz šim teiksim, ir labi pabeiguši projektus un nav tur masveida sūdzības bijušas un tā tālāk un tā joprojām. Respektīvi, mēs varam iedrošināt arī pircējus iepšu personas, kas vēlas iegādāties mājokļus, bet dotajā momentā varbūt tieši šodien vēl šīs naudas nav un priekšā vēl ir, pieņemsim, gada būvniecības process un gada laikā var arī sakrāt visu tās pirmās iemaksas un visu pārējo. Var iedrošināt vērsties bankā un painteresēties par kā būtu, ja es pirktu šeit. Ne, tieši tā, un teiksim, tāda pārspīlēta pietāta pret bankām nav nepieciešama, jo nu kā bankas konkurē savā starpā un tu esi bankai klients, tev ir jāsaņem labs servis, labs pakalpojums. Un tā kā, nu, protams, ka banka mēģinās tevi sarunāt, tad, kad tev ir interesi par kredītu un tad, kad tev ir ērti, nevis tad, kad bankai ir ērti. Uzreiz arī jautājums par attīstītājiem un par kompānijām, kuras vai nu uzbūvēs vai nu neuzbūvēs. Cik šis aspekts ir no svara bankai tieši izvērtējot konkrēto kredītu dot vai nedot un apstiprināt vai nē, nu, respektīvi kompānijas un attīstītāja reputācija? Nu, jā, droši vien būs situācijas, kur varbūt banka pat līdz galam jums nepaskaidros, kāpēc, bet vairīsies no kaut kādas, teiksim, tādas dziļākas sadarbības ar kādu attīstītāju, bet nu, tie ir atsevišķi izņēmumi. Pārsvarā jau tomēr tie attīstītāji, kas Latvijā ir, viņi ir ar pabeigtiem projektiem, ar normālu reputāciju, bankas tur piedāvās īpašos piedāvājumus sadarbībā ar viņiem, un atkal tā būs laba zīme, un, teiksim, nu, tad jūs varat... Cerams uzticēties gan attīstītājiem, gan arī par to finanšu pusi nesatraukties. Nebūs tāda situācija, ka jūs esat kredītu saņēmis, esat kādam parādā, bet māja nav uzbūvēta. Tāda gadījuma nav un nebūs. Nu, mēs tirgu novērojam šo teiksim, vēl piesardzīgo sentimentu, kas, protams, mēs visi atceramies 2008-2009. Gadu, kad diezgan daudz kredītņēmēji un pircēji cieta no tās situācijas tieši tāpēc, ka nu, iestājās lielais sliktais un daudz attīstības projekti tika pamesti pusratā un diemžēl arī šīs te pirmās iemaksas tika zaudētas. Tāpēc jā, šis ir būtisks aspekts un tiešām izvērtēt, man liekas, attīstītājs kopā ar banku, nu, tas ir šīs dienas nu, tā kā... Nē, skaidrs, ka, teiksim, ja mēs Latvijas to sabiedrību pēdējā 10 gadā novērtējam, tad Latvijas sabiedrība bija ļoti traumēta iepriekšējā krīzē un ir tāda nu, pārmērīgi piesardzīga. Mēs tādu piesardzības līmeni īstenībā ne tuvu neredzam ne Lietuvā, ne Igaunijā. Tas man vienmēr atgādina lietuviešu izcelsmes latviešu aktrisi, kas teica, ka no ar ko atšķirās latviešu no lietuviešiem, viņi teica, ka latvietis ir tāds ļoti nobiedēts lietuvietis, līdz nāvei pārbiedēts lietuvietis. Un tā mums kaut kā ir, ka mēs arī tos savus finanšu lēmumus joprojām pieņemam ļoti apdomīgi, kas ir labi, bet nu, pārspīlēta piesardzība, tas ir arī neizmantotās iespējas. Tā kā, nu, es kādreiz Latviju tā puspa jokam sauc par neizmantoto iespēju zemi, bet nu, katrā jokā ir daļa patiesības, šajā jokā ir gan liela daļa patiesības. Tā pārspīlētā piesardzība arī nozīmē automātiski neizmantotas iespējas. Tam es pilnībā piekrītu, jo es arī redzu, man ir tiešām ļoti labs salīdzinājums ar Igaunijas tirgu, kas notiek tur un kādas ārprātīgas cenas ir tur. Un mēs esam vēl ne tuvu tai aktivitātei un patiesībā absolūti ne tuvu tam cenu līmenim, par kādiem tiek organizēti darījumi tur. Kas nozīmē, ka pirmkārt mums tiešām man šķiet ir diezgan veselīgs šis te tirgus. Un kā jau minēja, kad tas kredītas loks, cik es saprotu, dotajā momentā ir... Ļoti veselīgs, viņš nav. Viens no mazākajiem pasaulē. Viss tāds labākais salīdzinājums ir paņemt, nu, cik ir saistības loks pret privātpersonām. Latvija ir iestājusies OECD, ekonomiski attīstīto valstu savienībā. Nu, Latvija pēc tāda finanšu riska līmeņa saistības loga gan valsts, gan privātpersonas, gan uzņēmumi. Mēs visur esam tajā vislabākajā galā, diezgan pārliecinoši visos šajos rādītājos. Tā kā tas liecina, ka teiksim, nu, kā sabiedrība mums ir bijusi maza vēlme uzņemties risku, kas nozīmē, mēs ar mazāk esam investējuši. Tā ir tā negatīvā monētas puse, apgriežam monētu otrādi, pozitīvā monētas puse ir neizmantotās iespējas, mēs esam tā kā ar zemu finanšu risku, mēs varētu uzņemties lielāku,
Tagad, starp citu, procentu likmes sāk pieaugt, nu, tad arī, teiksim, tas, ka mums ir sabiedrībā mazākas saistības, tas nozīmē, ka mūsu mazāks skars procentu likmu pieaugums. Igauņus lietuviešus atkal tas skars vairāk. Tā kā, nu, ir arī pozitīvi aspekti no tā. Lieta numur divi, ar ko lepoties. nu, jā, visu var pastīties no abām pusēm. Jauna tēma, bet patiesībā tā nav jauna – zaļie kredīti. Iepšu varbūt neprecīzi nodefinēju, bet ieguldījums un īpašumus, kas ir ilgtspējīgi, kuriem ir ļoti labi teiksim, energoefektivitātes rādītāji, bet arī es saprotu, ka banku pusē šis ir kaut kas, kas tiek novērtēts ļoti augstu, un attiecīgi pircējiem iegādājoties mājokļus tieši šādos projektos ar augstu energoefektivitāti, iepšu zemiem emisiju līmeņiem, kredīti ir pieejami labāk un, ja nemaldos, pat uz labākiem kredītu nosacījumiem. Nu, reti, kura lieta ir tāda, kur tev bingo ķeksītis ir no visiem aspektiem. Un tagad pie šīm energo cenām, protams, ka klientam tas ir absolūti svarīgi un absolūti nu, izšķiroši, īpaši domājot par nākamo ziemu. Tie salīdzinājumi, cik tu maksā, teiksim, nesiltinātā mājā, cik tu maksā siltinātā mājā, nu, ir dramatiski lieli. Ir, starp citu, pašvaldības, kas publicē informāciju, kurā mājā, kas ir jaunais projekts vai, teiksim, siltinātais projekts, cik viņiem ir pa kvadrātmetru apkuras izmaksas un cik tad ir pārējiem. Un tas tā kā nošokē tos, kas nav siltinājušies vai kas nedzīvo jaunā projektā, un tad viņi saprot, ka, nu jā, tas... Kredīt maksājums, kur nu vēl pa procentu maksājumu runājot, tas varbūt tās ir mazāka bēda, kā tas, ko es ziemā samaksāju pie augstām energo izmaksām. Tā kā, nu, tur tiešām ir visi plusiņi, ko var dabūt. Un arī īstenībā bankas ļoti skaidri tiek motivētas domāt vairāk par zaļo kreditēšanu. Un kādam liekas, ka tas ir, teiksim, tāds, nu, publisko attiecību jautājums vai brenda jautājums? Nē, tas no Eiropas komisijas ir ļoti skaidrs uzstādījums, un tas ies tikai plašumā. Kad tie kredīti, kas ir zaļi, kas mazāk nodara pāri videi vai palīdz izvairīties no klimata problēmām, tiem kredītiem nākotnē varēs, teiksim, banka mazāk kapitālu pretīm likt, un tas kredīts arī bankai ir, teiksim, izdevīgāks un svarīgāks un labāks nekā kredīts, kas ir iedots tur, kur videi, nu, nedod Dievs, tiek nodarīts pāri. Tā kā no visām pusēm, no visiem aspektiem tiek tas virziens virzīts, un viņam ir saturiski pozitīvs efekts. Klienti ietaupa uz apkursu izmaksām, viņiem arī ir, teiksim, nu, administratīvi visādi labumi un visādi citu veidu labumi no banku puses. Tā kā šī lieta ir tikai pašā sākumā, un šis megatrends, nu, absolūti garantēti paliks aizvien redzamāks un redzamāks. Bet, nu, respektīvi, šī te virzība uz klimata neutralitāti, tas nav tikai trends un kaut Jā, kāda Eiropas Savienības uzstādījuma un regulas, bet tam ir arī reāls segums. Un reāli ieguvumi, izvērtējot iegādi tieši šādos projektus. Tieši tā nav modes lieta, tā nav lieta, kas pazudīs. Un, patiesību sakot, arī, nu, teiksim, mēs esam atsevišķu zaļo kredītu izstrādājuši, kur var, nezinu, ieguldīt solārijos paneļos, mainīt apkursu sistēmu privātu mājām un tā tālāk un tā projām. Jo, nu, skaidrs, ka viens ir tā finansiālā cena, ka tev ir jāmaksā lielas apkursu izmaksas, un tu redzi, ka kaimiņu mājā ir krietni zemāks. Bet kopš Krievijas uzsāktā kara Ukrainā daudziem ir arī liela emocionālā cena, ka cilvēki saprot, nu, kur tā nauda aiziet, un ka tas nav tikai par planētu, tas nav tikai, teiksim, par zaļu domāšanu un finanšu ietaupījumu, tas jau arī kaut kur, teiksim, tāds morāli ētisks jautājums, ka man ir tiešām jātaupa nauda un nav jāmaksā nauda tajā virzienā, kas noder pāri planētai un kas aiziet kaut kādu režīmu virzienā, kas dara, nu, tev nepatīkamas lietas. Tā kā tas vektors ir ļoti, ļoti izteikts palicis. Ļoti labi. Realitātei. Es esmu iesniedzis bankā pieteikumu, un kas notiek tālāk? Nevis, teiksim, praktiski, nu, formāli to, ko mēs redzam, mums bankas speciālists vai elektroniski nosūtīts dokuments tiek pieņemts izskatīšanai. Bankā, kas notiek aiz durvīm, tas ir manuāls process vai tas ir tomēr automatizēts process un kā jūs izvērtējat katru individuālu klientu? Jau ieskatīties par atslēgas caurumu. Nē, nu tur nekāda mistika nav un tur nekāda kristāla bumba vai kafijas biezuma tur netiek izmantota, bet nu, skaidrs, ka kādreiz klienti ķiķina, ka tas ir tā kā tajās internetu jociņos par computer says yes vai computer says no.
Bet tā gluži nav, teiksim, tie galvenie parametri, kurus es jau iedevu, nu tie būs tādi, ko jā, bankā dators palīdzēs sareiķināt. Vai jūs nepārsniedzat kredīta apjoms, ko jūs plānojat, nepārsniedz 6 gadu neto ieņēmumus, teiksim, tā pirmā iemaksas 5% pie nosacījuma, ka vēl ir altums, nevairāk kā, teiksim, ikmēneša maksājums 40% no jūsu ikmēneša ieņēmumiem. Nu, jā, un tad, teiksim, tas kompjūters arī sarēķinās, kas notiks, ja procentu likmes pieaugs, un tur ir, teiksim, obligāti bankām, un tas ir atbildīgi pret aizņēmēju, ir jārēķinās, ka ja nu gadījumā tā situācija ar procentu likmēm paliek sliktāka, vai jūs joprojām būsiet gatavs tā kā, un spējīgs to kredītu atmaksāt, tā kā, nu, dažādi tādi aprēķini notiek, un tur ir tas ko kompjūters izdrukās un iedos tam baņķierim apstīties, nu, kāds tad, teiksim, tas jūsu finanšu riska līmenis, cik jūs riskantu lēmumu grasaties pieņemt. Bet, nu, dienas beigās tas ir tomēr cilvēks, kas sarunā ar klientu, pieņems to lēmumu un izrunās, nu, vai ir nedaudz pa daudz tas kredīta apjoms, vai varbūt termiņu var pagarināt vai kaut kā citādāk. Var uz to lietu pastīties, tā kā, nu, tā tomēr būs saruna, un tas tomēr būs cilvēka izvērtējums un mazā kompjūters. Okay. Kompjūters tā kā kalkulators tev palīdz sarēķināt kaut ko. Ček. Tik līdz tas ček ir izgājis, tad tomēr cilvēks un konkrētais speciālists ir tas, ar ko uzturēt šo dialogu un veselīgo sarunu. Tieši tā. Jo, teiksim, tāds, kas ir vairāk kompjūterizēts vai datorizēts, tas ir, protams, teiksim, patēriņa kredītu izsniegšana. Un tur novērtējot klientu, zaļā gaisma nozīmē, tur nav nekādu šaubu, ka klients nedara muļķību un viņš var to kredītu atļauties. Dzeltenā gaisma nozīmēs, nu, CSDD varbūt apvainosies, bet nozīmē, ka ir jāsaprot, vai to ielu šķērsot vai nešķērsot, bet tā kā tomēr var šķērsot arī, bet tur tā kā cilvēkam tas ir jāizdomā. Nu, sarkanā lampa nozīmē, nu nē, ir kaut kāda apstākļa, kas liecina, ka jums jau finansiāli ir grūti un šis jums nepalīdzēs. Jo, nu, kredīts ir, kā mēs esam bieži teikuši, kredīts ir tā kā zāles ar to, devu un dozu ir jāizturās ļoti atbildīgi. Kādam tu var nodarīt pāri, kādam tu var palīdzēt. Un tā, kā, nu, tā atbildība ir arī bankas pusē, un, protams, tas ir arī paša aizņēmē interesēs tā kā saprast. Vai es tagad grasos pie sarkanās gaismas šķērsot ielu vai dzeltenā, un tas vēl ir ok bieži, vai zaļā vispār nesatraucies un bliez pāri? Būtisks jautājums. Man šķiet ir atkal atgriežoties pie tām sarkanajām gaismām vai dzeltenajām. 2009. Gads un personas, kas ir, nu, skārtas tajā iepriekšējā krīzē, vai jau dotajā momentā tās personas ir amnestētas un bankas acīs amnestētas un vēl joprojām šie te kredīti no jauna ir pieejami, vai tomēr ir kaut kāda piesardzība izvērtējot klientus ar varbūt netik rožainu kredītu vēsturi? Nu, es teikšu nedaudz tieši un skarbi, nu, bankas jau nav nekāds tiesnesis. Bankas nevienu neliek kaut kādā tur, nu, nezinu, finanšu cietumā, no kura tu nevar iznākt. Un pat no cietuma pēc kaut kādiem gadiem cilvēks iznāk. Un patiesību sakot, teiksim, Eiropas Savienībā tas regulējums ir gana skaidrs. Ir katram bijusi iespēja privāto maksāt nespēju pieteikt. Katrs no kredīta reģistra pazūd pēc 10 gadiem. Un faktiski, nu, to savu finanšu dzīvi, tad vissliktākajā gadījumā tu tiešām vari, nu, pēc 10 gadiem sākt tā kā no baltas lapas. Droši vien vairāk problēma ir, kur, ja kāds ir, teiksim, bijis negodīgs, neētisks, ir kaut kādi, teiksim, tādi vēsturiski tādi jautājumi, tad var būt kaut kādi, teiksim, nu, tur būs pazīmes, kas liecinās, ka tu to savu dzīvi kaut kā nedzīvoji līdz galam godīgi, bet visādi citādi, nu, Katram ir iespēja otro reizi un trešo reizi. Cerams, ka ne trešo reizi. Katram ir iespēja otro reizi. Un kaut kur mēs kādreiz to dramatizējam, ka tas ir, tu esi kaut kādā tur melnā tur kastē ieslēgts, un tev kredīts vairs nebūs. Nē. Nē. Ok. Kas ir tās lietas, uz ko neuzrauties cilvēkam dzīves laikā, lai nesabojātu savu kredītu vēsturi? Nu, tur es jauniešiem izklausīšos kā vecs cilvēks, bet, nu, no sirds es saku, no pieredzes es saku, no 20 gadu pieredzes kreditēšanā, visbriesmīgākās lietas, kas sačakarē cilvēka finanšu veselīgumu, ir azartspēles un ātrie kredīti uz augstām likmēm.
Tātad tiešām nu, no pieredzes, kur ģimenes izjūk hipotekāros kredītus, nespējam maksāt, vai kur cilvēks atnāk un viņš gribētu investēt savā nākotnē, bet viņš nevar. Nu, pārliecinoši pirmajā vietā ir neapdomīgas rīcības ar azartspēlēm un ar ātriem kredītiem uz lielām likmēm. Protams, ir situācijas, kur patēriņa kredīts ir absolūti ok, bet nu, tā likme nevar būt nesamērīga. Un, teiksim, tā situācija nevajadzētu būt picai vai nedodies azartspēlēm, kur paņem ātro kredītu, lai uzspēlētu azartspēles. Bet, ja es paņēmu ātro kredītu, nu, nezinu, tur telefonam, ledusskapim vai remontam vai solāriem paneļiem, visi kārtībā. Ar to tu nesačakarēsi savu to finanšu background un savu to finanšu veselīgumu. Bet nu jā, vēlreiz, azartspēles un ātrie kredīti uz augstām procentu likmēm pārliecinoši pirmā vieta. Kā mums izskatās vidēji tirgu dotajā momentā? Pircēji un klienti, tie, kas vēršās bankā, tā maksātspēja, viņi ir veselīgā līmenī, respektīvi, labi, patiešo, ēnu ekonomiku vēl joprojām ir novērojama. Un visi šie AML aspekti, kad naudas izcelsme ir nevisai skaidri pierādām un tā tālāk. Vai tomēr tas mums iet dotajā momentā jau tādā skaistā virzienā un mums arī šīs dārziņas tiek sakārtotas? Nu, skatās, kad es bankā strādāju, droši vien redzu to gaišāko daļu, kad, teiksim, tas, kas ir tā pelēkā nauda, nu, viņi vai no skaidrā nauda vai kripto, teiksim, modīgi darboties un visādi citādi, tas mazāk nonāk līdz bankai, bet tajā daļā, ko es redzu, nu, ir dramatiski mazinājies tas ēnu ekonomikas īpatsvars. Un ja agrāk, teiksim, nu, klienti nāca un nesaprata, kāpēc es no aplaukšņa algas tā kā nevar maksāt kredītu, Nu, es domāju, pēdējos gadus, 8-9, varbūt pat vairāk tādi jautājumi īsti nav. Un, nu, tā ir tā ēnu ekonomikas ēnu puse, kad tu nevar tikt pie bezdarbnieku pabalstu, tu nekrāji pensijai, tev teiksim, nu, tu kaut ko neētisku arī līdzdarbojies, un arī tev, teiksim, ir nu, grūtāk saņemt kredītu vai vispār nav iespējams saņemt kredītu. Un, nu jā, tas noteikti ir faktors, nu, kas ir tā sarkanā gaisma. Tas tā luksafora līdzībā, tas ieslēdz sarkano gaismu. Tu nevar atnākt uz banku un teikt, ka nu, man ir 1000 eiro skaidrā naudā alga, bet es vēlos saņemt kredītu un ikmēneša maksājums būs 400 eiro, kas nepārsniedz jūsu tur tos 40%. Nu, nebūs tā iespēja. Saru citu ļoti labi ieminējies par kripto un vispār par šiem digitālajiem rīkiem. Vai šāda veida ieņēmumu arī tiek ņemt vērā? Nu, tas bankas mērķis, nu, banka jau nav tur, teiksim, skolotājs vai mamma vai tētis, bet bankas tas mērķis ir nenodarīt personai pāri finanšu ziņā. Un, ja, teiksim, persona ir divus gadus dzīvojusi, tirgojoties ar bitcoiniem un bitcoina vērtība ir pieaugusi, nu, nebūtu prātīgi tai personai izsniegt 30 gadu hipotekāro kredītu, domājot, ka vēl 30 gadus bitcoin vērtība pieaugs. Tagad ir būtiski samazinājusies. Kas ir balstīts uz 2 gadu veiksmīgu pieredzi. Jā, tā kā lai cik, teiksim, tajā brīdī banka liktos kā sliktais skolotājs vai mamma, tomēr tas ir nu, cilvēka ilgtermiņa interesēs ņemt kredītu ar kaut ko, kas ir ļoti, teiksim, stabils un paredzams. Ja tu strādā kā, teiksim, talentīgs programmētājs tur kaut kādā kripto uzņēmumā, un tādu šķiet, ka nav problēma. Tu var šodien tu programmē kripto, nākamajā pirmdienā tu sāks programmēt kaut ko citu. Bet ja tu tikai no tā, teiksim, no Melnā Pētera spēles, tur kaut ko esi iegūs pie augošas tirgus, nu, nebūtu prātīgi savus finanšu lēmumus nākamajiem 30 gadiem tā kā uz to pieņēmumu balstīt. Sarunas noslēgumā vēlētos nedaudz paspēlēties ar kristāla bumbu. Kādā virzienā iet mājokļa kreditēšana? Kā tu redzi, kāda būs kreditēšanas nākotne un varbūt kaut kādas jauni instrumenti, varbūt kaut kādas jaunas tendences? Es domāju, pa Latviju tas interesantākais ir tas, ka nu, tā emocionāli un saturiski mēs joprojām neesam tikuši vaļā vai atkopušies no iepriekšējās krīzes, kas bija 2008-2009. Gadā. Tallina, Viļņa, Lietuva, Igaunija ir atkopušies visas pārējās citas valsts arī. Līdz ar to mums tas sākuma punkts ir tāds nu, diezgan piesardzīgs un diezgan rezervēts, kas nozīmē, ka nu, kaut kādā brīdī mēs arī varam redzēt, ka pat ja kaut kāda ārēja apstākļa, tur karš procentu likmes un tā ir negatīvs, ka tomēr kaut kāda tāda nu, uzrāvieni vēl tirgu, manuprāt, ir iespējama. Jo, nu, teiksim, tas bāzes līmenis, tas kopējais piesardzīguma līmenis,
joprojām ir gana augsts. Nu, kas man droši vien vairāk biedē, ir demogrāfija. Cilvēku, diemžēl, Latvijā vairāk nepaliek. Kaut kādā brīdī tas tomēr ir faktors, jo nekustamos īpašumus apdzīvot cilvēki. Un arī nu, tāds megatrends, ko jau mēs izrunājām, nu, ir tas zaļais aspekts. Ja tu dzīvo mājā, kur, teiksim, tev apkuras izmaksas ir, nezinu, 1 eiro pa kvadrātmetru augstā decembrī vai janvārī, nu, fantastiski un izcili. Bet ja nu tie būs 3 vai 4 eiro pa kvadrātmetru, tad tas, teiksim, tā dzīvojamā fonda konkrētā pievilcīgumu būtiski var samazināt. Un kaut kādi tad, nu, nākamie gadi, diemžēl, izskatās, kur vairāk būs uzsvars uz to, cik tu esi energoefektīvs un cik tu spēji tikt galā ar tām izmaksām. Atkal pats kredīts sloks kā tāds sabiedrībā ir zems, un tas varbūt pat nebūs tas galvenais virzītājs spēks. Kas ir, starp citu, parasti tāda kļūda, cilvēkiem liekas, ka nu, visu cenu nosaka pieprasījums un piedāvājums. Tā liekas, nu, kad pieprasījums un piedāvājums, bet patiesībā sakot, nu, kā ekonomists saka, es nezinu, starmam sanāks saprotam, paskaidrot, cenu nosaka tas marginal supply, marginal demand, kas ir tas robežu piedāvājums un robežu pieprasījums. Jo ne jau visi tirgo un visi pārdod, bet ir kaut kāda maza daļa no sabiedrības, kas katru dienu kaut ko pērk un pārdod. Un līdz ar to tās svārstības var būtisku efektu uz cenu atstāt. Jo, teiksim, pārdevēja kaut kādā brīdī sabīstās un paliek divreiz vairāk, tad tev īstenībā nu, netiek tirgot visi dzīvokļi. Tiek tirgoti, nezinu, tur 5000 dzīvokļi, pēkšņi tirgos 10000. Uzreiz uz cenu var būt liels spiediens uz leju. Vai otrādi, cilvēki, teiksim, daudz, ko es savā lokā zinu, gaidīja nākamo krīzi, kur nekustamo īpašumu cenas samazināsies par vismaz 40%. Nu, neko viņi nesagaidīja un neko viņi nesagaidīs. Un kaut kādā brīdī tad viņi sāks panikot un sāks gribēt pirkt un tad vairāk parādīsies atkal. Piedāvājums paliek tas pats, pieprasījums pēkšņi var strauji pieaugt. Un atkal tas disbalanss var to cenu šai gadījumā palielināt. Tā kā tas arī ir nu, jāsaprot, kad teiksim, tādi kaut kādi faktori var atstāt būtiski iespaidu uz cenu. Bet nu, nekustamā īpašuma atkal tas pluss ir, ka tas nav akciju tirgus. Cenas ļoti reti aiziet tur plus 20%, mīnus 20%. Pat, ja teiksim, tāds disbalanss izveidojās, tas pieaugums vai tas samazinājums parasti ir mērens. Respektīvi, no bankas skatu punkta veselīgi, apdomīgi, bet tomēr mēs varam iet uz priekšu, attīstīties, un mums vēl ir ceļš ejams pozitīvajā virzienā. Kā, tie fundamentālie faktori ir pozitīvi kaut kādi. Īstermiņa bedres priekšā redzam, bet fundamentālie faktori par Latviju noteikti pozitīvi. Paldies tev, Kārli. Paldies tev. No sarunas ar Kārli viennozīmīgi mēs varam paņemt līdz to, ka dotajā momentā tirgus Latvijā ir vēl joprojām diezgan veselīgs, bet, protams, nesastrebjot karstu, domā ar galvu un viennozīmīgi aizēj ciemos uz banku tajā brīdī, tad, kad tu esi nolēmis spērt šo soli par mājokļu iegādi.